Tā nu mēs jūtamies un jūtamies, protams, kā ar savu viesi uz vienas elpas, uz vienas sarunu līmeņa. Tā, nu, faktiski mēs raksturojam Robert tādu ideālo situāciju par satiksmi kopumā, nu, bet paraksturojam arī reālo situāciju gada, divu gadu griezumā. Nu, es domāju, ka tie cilvēki, kas seko mūsu situāciju ekonomiski un saprot, ka jebkurš politiķis solījums pirmos divus gadus, 11. un 12. gadu, teikt, ka mēs no budžeta varēsim tam un tam novirzīt naudu, nu, būs ļoti švaki. Ļoti švaki būs, bet es nesaku, ka tāpēc mēs neizturēsim to un izdarīsim, bet līdz ar to solīt debesu manā, teiksim, satiksmes jomā, nākošam satiksmes ministram, nu, nevajadzētu. Tas nozīmē to, ka nākamajā gadā mēs par jauniem ceļiem nerunāsim. Par, nē, tā nav. Tie, kas ir, teiksim, šo lielajā mērogu projektu, Maskavas virzienā tas attīstīsies, tur ir Eiropas Savienības liels līdzfinansējums. Okay. Tā nav, jā, tā būs. Pat 85% projektu izmaksām nāk no Eiropas Savienības, tas virzīsies uz priekšu. Aha, vilcieni virzīsies? Es domāju, ka jā, tas ir rekonstrukcija vecām slēdēm. Es skatījos jūnijā, taču bija sabraukuši arī, es saprotu, ka Eiropas Savienības jā, cilvēki, jā, un cilvēki. Un... Jā, jā, jā. Nu, šādas te braukšanas uz Latviju, viņas... Ļoti palīdz. Es jā, domāju, ka daudz no viņiem maniem kolēģiem nav bijuši. Šoreiz pat divas jau reizes Rīgā bijuši mani kolēģi, un es, cik zinu, Sandra Kalnieta organizēja lauksaimnieku, teiksim, braukšanu uz šeit, bet man bija finanšu krīze cilvēku ap lieldienām, un tad jūnijā bija transporta. Un nākošu nedēļu mums atbrauc visa Eiropas konservatīvā un reformistī grupa, kas ir sastāv arī no Davida Kamrona, no Britu, teiksim, Torijiem, kas ir ļoti vecas partija un ļoti ietekmīga partija, Čehu premjera partija, ODS, Poļu brāļu Kačīnska partija un daudz citi mani kolēģi, es domāju, vairāk kā 30. Tā mērķis ir parādīt šo specifisko, varbūt tās Latvijas atkarību, bieži vienot no enerģetikas resursiem, no transporta lietām, lai viņi varētu uztvert šeit arī būdami un tiekoties ar ekspertiem, šo tev īpašo situāciju, lai savukārt man būtu vieglāk lobēt un pārējiem latviešiem lobēt mūsu interesējos ļoti jūtīgajos sektoros Eiropas likumdošanas. Un tad, respektīvi, Robert, no jūsu puses, jūs meklēt tos ekspertus, kas varētu skaidrot, ja jums ir tikšanās, tas notiek tādas no konferences. Man jau viņi ir sarunāti, tā kā būs, un mums arī būs preskonference, kurā es aicinātu arī žurnalistus faktiski nākt trešdien. Un runāt ne tikai, teiksim, tas, ko es tur teikšu, bet arī tie mūsu kolēģi, kas ir no citām valstīm, kuri šajā laikā būs ieguvuši diezgan interesantas lietas. Es domāju, jo vairāk mums būs izpratnes par mūsu situāciju Baltijā un Latvijai tīpaši mūsu politiķu kolēģi vidū citās valstīs, jo mēs vairāk varēsim panākt. Tā nav jau cits zāles. Kā un, kurā un kurā vietā? Faktiski viss konferences notiek Radisson viesnīcā, laikam viņš saucās Radisson Blue, tagad tas, kas ir Pārdaugavā, un tur arī būs preskonferences. Bet, protams, mēs arī viņiem parādīsim tas, kas ir Rīgā un varbūt ar ārpus Rīgas, tad faktiski, lai viņi varētu uztvert Latvijas... Prezentāciju. Arī, nē, nu tas arī jums ir jāsaprot, ka cilvēki, ka brauc uz 3 vai 4 dienām pat daži, ka viņi grib redzēt arī to, kas ir sadzīvē. Tas pat ļoti labi kultūrā. Es domāju, gan tās runas ir viena lieta. Viena lieta ir profesionālās lietas, bet viena lieta, ka jūs sajūtat šo zemi un mēs mēģināsim viņiem... parādīt tādu mazliet tādu no Nazar Travel Guide, tādā virzienā. Piemēram, Latvijā. Piemēram, jā, teiksim, ko? Tāda situācija, ko viņi varētu neredzēt. Es neminēšu, nes tā būs liela reklāma, bet faktiski mēs...